Man ļoti patīk salūts, bet es esmu par aizliegšanu privāt personām iegādāties salūtu. Jo tas ir... Kad to salūtu? Es nezinu. Lai šauj kompānijas, lai šauj cilvēki, kas ir īpaši apmācīti, lai šauj, nu, tiem ar sertifikātiem. Šogad bija daudz kaut kādu nelēmas gadījumu ar salūtiem. Es domāju, kā katru gadu. Un tieši tie nelēmas gadījumi ir tas, kāpēc es to negribētu. Es mīlu visus dzīvniekus, visiem suņiem, kaķiem, putniem, bučus, mučus. Es jūs visus mīlu, es jūs visus kādu dienu adoptēšu un izaudzināšu liels un stiprus, bet man tas nav tik svarīgi. Svarīgāk ir tas, kad varbūt pat ne stūbumu pēc, tīri kļūdas pēc. Tur var ir pirksti nebūti, citi cilvēki nebūti, īpašumi nebūt, daudz liela virkne ar to, kas slikts var notikt. Mm. Kroč. Es tieši, tā kā, man tieši, Kristapam, tieši tāds pretējais iedalgs ir, tā kā, man vienalga, tā kā, ja tu esi pietiekam gudrs, lai nopirktu kastaru salūtu, man piedirs, kas ar tām pirkstiem, ja tu sev viņu dirsā iešau, sev galvu nošau, pas tu esi vainīgs, pilnīgi vienalga ir, bet, tā kā, vienmēr, tu izšau to salūtu, paļbom ir kaut kā dzīvnieks, nu, tā kā, nu, tu pirmām kārtām dzīvnieks nereāli izbiedē, un otrām kārtām salūts ir vienkārši stūps, man liekas. Man nereāli patīk tas, ka viņš sprākst. Man patīk tā sprākšana. Bet mēs bijām aizgājuši pie, nu, pēc 12. Bijām aizgājuši līdz Jūglas ezeram. Tur vienkārši tad, kas bija? Mažam šaucu! Kaut kāds brāns pārdzērušies. Labi, es nesatīku, bet es iedomājos vienkārši tad grupa ar pārdzērušiem idiotiem, kas vienkārši, aiziet nolaikt to kastu, izšķēv aiziet projām, un tur vienkārši paliek nenormāli kā miskasti vienkārši. Tā, kad tu stāvē bērnu, un kaut kāds piedzēries jampam, viņš apgāž to kasti, bet tā kā karājiet, un tu var to bērnu kaut vai viss, tev viņu nav kur likt. Mēs viņu vienkārši pielikām pie mājas sienas, un visi pieauguši apstājāmies apkārt. Bērnam. Jā. Tikai tāpēc, es saku, ka nevienam, nu, ka tur vajag būt vismaz pieskaitām ap cilvēkam. Nu jā, nu tas vismaz... ir, tad, nu, tas, ka jebkurš var to nopirkt, nu tas nav labi, jā. Tas man nav arī labi. Vienreiz iešāv ar salūtu sānā, mēs bijām tepat pie mājām, mēs tepat ārā pie mājām reāli šāvām salūtu, un zini, tie šāvā salūta, kas ir pa vienam tādā garā kociņā, un viņš uzsprāks, un viens tas lielais. Kreķis stāv mierīgs, neatceros, kas to salūtu palaida, bet es stāv mierīgi, un pēkšņi viņš iesprauc sienā, pēkšņi es redzu, ka viņš tā, ja pakrīt, un tieši viņš krīt, un man tā, piju, un jakā, un mēs tieši vēl gainam maisērā, mamsa, es uzvilku jauno jaku, mamsa, ka viņš nevelc jauno jaku, un tās, Ziemīšos, dabūju jaku. Izgāja ārā un dabūja vienkārši milzīgi caurumu, un es vēl ar roku, tā kā man deg tā jaka liesmām, un es vēl ar roku ir tāds snodzējuši, un vienkārši milzīgs caurums rokā, milzīgs caurums. Nu, tas ir unsafe.